Nu, kāds bija šodienas ritms sacensībām Pavelam? Rītmes kopumā bija labs, bet sākums nebija labs. Un tīri tehniskas problēmas, daudz tehniskas kļūdas bija sākumā. Bet kopumā esmu baigi apmierināts ar to rezultātu, ko mēs parādījām šodien. Un vēlies, ka treneris apmierinās to, ka mums izdevās samainīt raksturu. Pēc pirmajām astoņiem cīņām mēs parunājām diezgan tā nopietni. Un paldies, viņš klausas. Un tāds darbībā ar kājām, ar roku, viss pilnīgi bija samainītā, un rezultāts jūs redzētu uz tabulu, visāk. Rokas savainojums tikai tāds ierindes, kaut kāds krampis vai kāds? Nē, tā ir normāla lieta, jo viņš pauko ar parastu rokturi, un tur vajadzētu bišķiņ tā piestrādāt, bet tur emocijas. Šodien visi, jūs redzat, visiem ir krampi, jo emocionāls fonus tas baigais un visi tie krampi, viņi parādās vienkārši no tā, no psihozes stāvokļa. It kā fiziski viņš gatavs normāli. Nu, es gribu ticēt tam. Nu, un šī modernā pieciņa būs interesantāka? Nu, es nezinu, baigi grūti pateikt, interesanti vai nē, nu, to mēs redzēsim. Varbūt jūs man to pateiksiet. Bet tu patīk vai nepatīk tāds jaunais formāts pašiem sportistiem? Man nepatīk. Sportistam arī. Bet ko dari? Dzīve mainās, televīzija prasa savu noteikumu. Tagad 5-90 minūtes notiek, tā kā iepriekš bija visu dienu. Un, kā jūs zināt, pēdējais olimpiskas spēles jašana vairāk nebūs. Būs skriešanas running obstacles, saucama disciplīna. Viss, tā ir vēsturis moment 5. Ar tādu bišķi sērīgu pieskaņu, jā? Jā, jā, jā. Mums tā jašana vairāk patīk, un tas vispār tāda disciplīna, viņa, nu, vairāk skaista. Klasiska vai ne? Klasiska. Klasiska, mīļa, bet arī ļoti bieži jūs esat griežat zobus un dusmīgi uz tiem dzirgiem. Bet, jā, bet dažreiz mums arī sanāca bišķiņ paaugstināt savas pozīcijas jāšanas dēļ, jo... Dzīvē visi līdzsvarā, ja? Tieši tā, balans. Labi, līdzot izbaudīt šoreiz vēl. Paldies, un paldies.